Esiet sveicināti RTV skatītāju diskusiju raidījumā īsi un konkrēti. Šajā reizē mēs runāsim par bukletu 72 stundas, par ārkārtu somu, kas tā īsti ir, ko tajā likt un kas tad īsti ir X stunda. Un, lai to visu noskaidrotu, man šeit studijā ir arī trīs viesi, trīs kungi, un šoreiz mums diskusijas dalībnieki būs aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons. Sveicināti. Labdien. Diskusijā dalību ņems arī militārais blogeris Mārtiņš Vērdiņš. Sveicināti. Un arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta pārstāvis, ārkārtas situācija gatavības nodrošināšanas nodaļas vadītājs Juris Raudovs. Sveicināti. Dien. Pandēmijas pirmais vilnis, tad, kad nāca, tas sakrita ar to laiku, kad Latvijā tika ieviesta visaptverošā valsts aizsardzības sistēma. Nesen arī tika apstiprināta jaunā valsts aizsardzības koncepcija turpmākajiem 4 gadiem. Vai Latvija kā valsts un vai Latvijas iedzīvotāji ir gatavi krīzes situācijām? Kā varētu vērtēt? Es domāju, mēs esam pārdzīvojuši vairākas krīzes un mēs esam diezgan veiksmīgi pārdzīvojuši šo te pandēmiju, kas pašlaik norit. Bet, nu, ja es teiktu, ka mēs esam pilnīgi gatavi, tas tāpat kā Rīga nekad nav gatava. Mums ir pastāvīgi ir jādomā, kādā veidā mēs pilnveidojam savu gatavību. Un gan šis te buklets, gan arī visaptvarošā valsts aizsardzība, nu, tas mūsu mērķis bija panākt trīs tādus mazākus mērķus. Un pirmais – rosināt iedzīvotājus domāt par to, par savu personīgo gatavību, jo, manuprāt, mēs iepriekšējos gados esam apzināti vai neapzināti, bet noniecinājuši šo te personīgo gatavību, paļaujoties it kā vai pieņemot, ka valsts nāks katram palīgā. Bet, nu, apzinoties valsts resursus, man liekas, mums ir jābūt diezgan atklātiem un jāpasaka, ka tomēr pirmās reaģēšanas un jebkur arī daudzas citas lietas to pilsonim vai individam jāspēj pašam darīt. Otrs apakšmērķis, es teiktu, ir, teiksim, valsts gatavība tādām krīzes situācijām. Un, protams, tā kā es pārstāvu aizsardzības ministriju, un nu, mūsu tas galvenais mērķis ir nodrošināt, ka nav militārs konflikts jeb karš. Un to mēs varam panākt, patiesībā, nu, atžgārni, gatavojoties. Jo vairāk mēs būsim gatavi, jo mazāk, patiesībā, šāda tā iespējamība ir, var notikt. Un tas, ko, man liekas, mēs arī jau pirms vairākiem gadiem konstatējām, kad nu, tas pieņēmums, kad bruņoties spēki aizsargās valsti, patiesībā ļoti nepareizs. Mums ir jādomā par to, kādā veidā valsts nodrošinās tās ne tikai kritiskās funkcijas un kādā veidā atbalstīs bruņotos spēkus un kādā veidā, teiksim, katrs komersants, katrs spējas nodrošināt savas darbības nepārtrauktību. Jo šādā situācijā mums ir jādomā par šādām, teiksim, nu varbūt ikdienas situācija neparedzām vai nepatīkamām lietām. Un trešais mērķis ir faktiski caur šo te gatavības veicināšanu attīstīt noturību iedzīvotājus. Jo tas, ko mēs redzam, kas notiek informatīvajā telpā un sociālajos medijos gan dažādi, mēs, ja iedzīvotāji nav gatavi šādām te krīzēm, krīzes situācijām, viņiem rodas tāds bailes, psiholoģiskais stāvoklis no lasot dažādas ziņas, tādēļ faktiski šī te gatavība, ja tu zini, ko tu darīsi arī kara situācijā, tad tu būsi drošs. Un ja tu zini, ka tev ir tava vieta, tad tu būsi mazāk ietekmējams. Un, manuprāt, kopumā skatoties nākotnē, šī te noturība miera laikā būs ļoti svarīga, jo visas tehnoloģijas, sociālajie mediji, vispārējais patiesībā virza mūsu sabiedrību uz ļoti lielu ietekmējamību. Un vairāk mēs nodrošināsim, ka iedzīvotāji ir noturīgi, ka viņi var paļauties uz sevi, uz līdzcilvēkiem un uz sabiedrību un uz valsti, jo vairāk mēs būsim gatavi un nekritīsim, teiksim, kā par upuriem dažādiem gan krāpniekiem, gan arī mūsu ienaidniekiem. Mārtiņ, runājot par Latvijas kā valsts un arī Latvijas iedzīvotāju gatavību krīzes situācijām, un to esam gatavi vai ne, kā to vispār var izmērīt, vai mēs esam gatavi vai ne? Mēs jau varam pateikt, esam gatavi, neesam, bet kā to saprast? Jā, principā jūs jau uzdodot pirmo jautājumu, principā jau pateicāt, ka ņemot vērā, ka visaptverošās valsts aizsardzības kā tāds jēdziens tika sakrita ar pandēmijas sākumu, ja,
mēs varam salīdzināt, ka mēs esam kaut kādā tā kā sākuma punktā. Lieta tāda, ka laikam vēsturiski tā ir izveidojusies situācija, ka kopš, nezinu, padomu laikiem un mazliet arī vēlāk, bija tāda sajūta sabiedrībā, ka par visu parūpēsies valsts vienmēr. Ja? Tas bija sākot no padomu laikiem, kurš atcerās, ja, kad viss tiks izdarīts, patvērtnes tiks izveidotas, gāzmaskas tiks sagādātas, viss būs, ja, viss tiks sagādāts, viss ir valsts rokās. Pēc tam varbūt bija tāds neliels saslābums, kas bija saistīts ar iestāšanos NATO. Nu, tagad NATO pa mums par visu parūpēsies, un tam līdzīgi arī tas nebūs vajadzīgs. Un tad, diemžēl, karš Gruzijā arī neko īpaši neiemācīja, mēs arī tā arī turpinājām, un tad aptuveni sākoties Ukrainas konfliktam karam Ukrainā, ja, tad mēs esam sapratuši, ka kaut kas tomēr laikam nav šajā konceptā. Un to izskatās, ka to saprata arī valsts iestādes un valsts pārvalde. Un kopš tā laika sākās tā kā meklējumi, pieņemsim, ko mēs darīsim šādā situācijā, ja, kā to visu ieteikt kaut kādās juridiskajās formulējumos, juridiskajās formās, normatīvojās aktos un tam līdzīgi. Un tā arī tap šī te koncepcija par visapturošo valsts aizsardzību, kas es saprotu, kad ir bišku tā kā uz priekšu vēl ir, jo pirms tam citas valsts ir izgājušas totālās aizsardzības etapu, mēs to tā kā neminam jau uzreiz tā kā aiziem uz visapturošo valsts aizsardzību. Tad lūk, ja mēs runājam par to gatavību vai negatavību, tad šīs te koncepta formulēšana varētu salīdzināt kā stūrakmeni vai tikai stūrakmeņa ielikšana. Tas darbs, ko vēl ir jāiegulda, lai sasniegtu taustāms rezultātus un runāt par jebkādu gatavību, ir vēl priekšā uz gadu desmitiem. Es pat varētu salīdzināt, ka pašreizējā, pieņemsim, šī te jēdziena visapturošā valsts aizsardzība definīcija, kuras tas ar citu nav izvērsta, viņa diezgan šaura un maziņa, tur ir runa par katru pilsoņa atbildīgu attieksmi pret valsts aizsardzību, kaut kas tam līdzīgs, ja? Bet nav paskaidros nekādā veidā atbildība, nekas tā ir pār atbildība un tam līdzīgi. Tāpēc es saku, ka mēs esam šī te ceļa pašā sākumā, ja tā var salīdzināt, tas ir kaut kas tā kā skudra, es nezinu, gaiziņa kalna augšā. Ja, desmit un vairāk gadi, kāpēc tik ilgi, ko mēs neesam vēl apguvuši? Pirmam kārtam mums ir milzīga inerce kopumā valsts pārvaldē. Inerce. Ja mēs runājam, neļaus man kolēģi samalot par epidemioloģisko gatavību, tad atcerēsimies, ka vēl pirms pandēmijas bija tāds Ebola krīze Afrikā, ja, kas laimīgā kārtā un pateicoties ļoti pašaizliedzīgam ārstu darbam tika tā kā nolikvidēta tur pašā perēklī. Bet ja viņa būtu izplatījusies, ja viņa būtu kaut kur aizgājusi tālāk, ja, tad mēs te runātu jau pavisam citās kategorijās. Bet šis pieņemsim brīdinājums par šādu te pandēmiju, ja, viņš tā kā nu, palika tā kā bez īpašas uzmanības. Un tā mēs pie tam arī palika arī, ja mēs atcerēsimies pašu pandēmijas pirmā virņa sākumu, ja, tad mums bija problēmas ar maskām, ar ventilatoriem, ar vispārēju, ja, kaut gan. Bija skaidrs jau pēc Ķīnas notikumiem, ka tur kaut kas notiek, kaut kas nelabs. Jā. Tas, ko es gribu teikt, ka mūsu valsts pārvaldes inerce ir diezgan liela, tāpēc, ja mēs pagājušajā gadu pieņemsim, noformulējām tēzes un noformulējām kaut kādas pamatnostādnes, tad līdz detalizētai kaut kādai izpildē gatavībai un taustāmiem rezultātiem paies diezgan ilgs laiks. Tad mēs esam pārāk nogaidoši? Es domāju, jā. 72 stundu buklets, redzu, jums ir arī līdz rokās daudzi. Latvijas iedzīvotāji viņi saņēma arī caur vidu elektroniskās deklarēšanās sistēmu. Viņi izstrādē piedalījās arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Kā no mediķu puses izskatās, kas ir tas, kas tad ir jāprot katram, kam ir jābūt katram, ja nu ir kāda krīze, lai vai kāda tā būtu? Jā, tieši tā, kā jau arī aizsardzības ministrijas pārstāvs minēja to, ka strādājām vairākas institūcijas, lai izveidotu šo te 72 stundu bukletu, un NMP dienests bija viens no tiem, kas piedalījās, un jāteic, ka vairāku diskusiju rezultātā mēs nonācām pie tā, kopējā redzējuma, kas tad būtu tas galvenais. Un jāteic, šeit bukletā, kas attiecās uz veselības aprūpes nozari, tad galvenais ir pateikt cilvēkiem to, kas viņiem ir jābūt gataviem un kādā situācijai saistībā ar savu veselību un savu tuvinieku veselību. Un kam es īpaši gribu vērst uzmanību tam, ka
tomēr, ja runājam par šīm te krīzes situācijām, kādas nu vien var būt gan, kā teikt, šie te riski apzinātie mums ir, gan meteoroloģiskie, gan klimatiskie, nu tomēr ir jābūt arī sagatavotam šim te minimumam no medicīniskā aprīkojuma minimālā, kas nu ir jābūt katram savā mājoklī, kaut vai medikamenti, ja cilvēks viņus lieto regulāri, tad ja ir sagrauta infrastruktūra, ja ir slēgtas aptiekas un nebūs iespējams, kā mēs zinām, šīs receptes tiek izrakstītas šobrīd elektroniski, ja nebūs iespēja izrakstīt šo recepti, šo medikamentu iegādāties būs problemātiski. Tieši tāpat tās arī nokļūt līdz aptiekai un saulaicīgi iegādāties kā papildinājumu. Nu, tāpēc vienmēr vajadzētu rūpēties par to, lai būtu zinām rezerve, tātad iedzīvotājiem būt līdzestīgiem ar savu ģimenes ārstu, pārunāt šo situāciju, kas tad būtu tas galvenais, kas viņam vairāk būtu jāglabā mājās, protams, ievērojot šos te visus derīguma termiņus medikamentu, protams, šie pārsienamie materiāli, dezinfekcijas līdzekļi, protams, arī ūdens dzeramais, jo viss šīs te lietas, tās būtiskākās. Ko gribētu vēl minēt, kas ir ļoti būtisks un pie kā arī neatliekamās palīdzības dienas strādā, konsultējoties ar ekspertiem proti pirmās palīdzības jautājumi. Nu, tas ir arī ļoti būtisks, tieši tāpat kā autovadītājiem māca, kā rīkoties vienā vai otrā gadījumā ceļa satiksmes negadījumā, tad arī būtu uzsvars jāliek par to, kā rīkoties nonākot vienā vai otrā sadzīves situācijā, jo, kā jau minēju un arī kolēģi minēja, ja ir šī problēma nokļūt pie ārsta vai neatliekamās palīdzības dienests nokļūt laicīgi pie cilvēka, kurš ir nelēmē nokļūs, nu tātad viss būs uz jūsu pašu atbildību un tātad cik mēs būsim sagatavoti paši sniegt šo palīdzību, līdz ierodās neatliekamās palīdzības brigāde, tas arī būs tas būtiskākais. Medikamentus mēs varam ielikt šajā ārkārtas situācijas somā, taču šīs specifiskās zināšanas, kā rīkoties, mēs nevaram. Kā pie tām tikt un vai tas būtu viss Latvijas mērogā jāapgūst un jāmāc par to parunāsim pēc reklāmas pauzes. Tātad runājot par Latvijas iedzīvotāju zināšanām, medicīnas karakstura zināšanām, kā palīdzēt vienam otram, sev palīdzēt krīzes situācijās, vai tās ir pietiekošas un kā tās uzlabot? Nu, es teiktu, tā kā bija reklāmas pauze, tikko es arī varbūt tad izmantošu iespēju. Nu, pirmā iespēja ir iestāties zemesardzē. Un tur var apgūt līdzās arī militārām zināšanām, arī apgūt pirmās palīdzības, paplašināt to pirmo palīdzību, kas noder, un kā mēs esam redzējuši pēdējos piemēros, kad zemesargi palīdzējuši faktiski cilvēki līdzpilsoņiem uz ielas, tādi ir bijuši vairāki gadījumi, un manuprāt, tā ir viena ļoti laba iespēja, gan kā dot valstī, gan arī kā pasargāt sevi. Otra iespēja, ko mēs arī attīstam kopīgi ar izlīdzību, ministrija valsts aizsardzības mācība, kur arī šiem te jauniešiem tad būs kā daļa no šīs militārās apmācības arī pirmā medicīniskā palīdzība, kas arī tas pats, kas tiek ko apgūst zemesargi un arī profesionāli dienests. Viens ir tātad zemesardze, vēl mēs apgūstam arī autoskolā, ejot šos kursus, vēl arī varbūt kādos specifiskos kursos, bet mēs redzam arī ikdienā uz ielas, ja noteikti ceļu satiksmes negadījums, cilvēki bieži vien nav zinoši, kā palīdzēt otram, nemaz nerunājot par šādām krīzēm, tad ko darīt, kā iemācīt visiem? Šeit es gribētu piebilst vēl tādu lietu, ka kopējā tā situatīvā modrība mūsu sabiedrībā bija vēsturiski diezgan zema, viņiem būtu jāaug, un savukārt valstī no savas puses būtu jānodrošina metodiskā palīdzība. Tas ir metodiskā palīdzība tiem cilvēkiem, kas grib apgūt kaut ko, kas grib uzzināt vairāk nekā tas ir kaut kur ir rakstīts kaut kādas normatīvās aktos viņus, un kā tas, kas par šoferkursiem, ja, kurus tagad nevar iziet bez noteikts minimuma
medicīniskās palīdzības, bet iespējams tur ir jāiet dziļāk. Un šeit kā tas izpaustos varbūt? Jā, un šeit es, to es arī gribu pateikt, ka pieņemsim citās valstīs, rietumvalstīs, tai skaitā ir diezgan spēcīga tā saucamā prepera kustība, ja, prepping. Tas ir tāds cilvēks lāns, kurš pieļauj, ka visām bēdām, visām nelaimēm, kas var būt klimatiskajām, militārām, geopolitiskām, vēl kaut kādām, iznākums ir viens. Un tāpēc viņi iegulda savu laiku, zināšanas un finansējumu, savas gatavības paaugstināšanai, sava līmeņa, sava, teiksim tā, noturības līmeņa paaugstināšanai. Tas notiek absolūti brīvprātīgi, tas tā nav ne sekta, ne kustība, ne partija, ne nevalstiskā organizācija. Tas ir katras ģimenes personīgā darīšana. Varbūt esat dzirdējuši par tādiem, ja viņi radušies laikam vēl augstā kara laikā, kad bija liela draudi, ka Amerikai varētu notikt kodolsprādziens un kodolu uzbrukums, ja un kā tādā gadījumā izdzīvot. Lieta tāda, ka daudz viņus varbūt uzskata par tādiem frīkiem vai tādiem jocīgiem cilvēkiem, bet šie te gatavnieki, šī te kustība, cilvēkiem vispirms pašiem jāapzinās, ka mēs nedzīvojam tagad foršajos laikos, ir klimatiskie kiberdraudi, ir ģeopolitiskie draudi un tam līdzīgi. Tāpēc katram ir jāizdomā savs plāns, un tas viņš jāsaka, viņš būs uz ilgu laiku, viņš būs dārgs, lai sagatavotos, teiksim tā, visām nelēmēm, nu, pietiekamā līmenī, lai varētu izdzīvot, pieņemsim, mēnesi normālos apstākļos. Tātad pirmais ir šī tā apziņa, otrais ir plāns un trešais ir metodika. Un šo metodiku, lai cilvēkiem būtu vieglāk to apgūt un tamlīdzīgi, to varētu darīt valsts, ļaut viņiem metodiski, teiksim tā, pareizi sagatavoties. Un šeit es gribētu pievērsties arī šim bukletam, pa kuram mēs runājam 72 stundas ar nelielu tādu kritikas devu. Pirmkārt, es nesaprotu, kāpēc runa ir tikai pa 72 stundām. Principā, jebkurš cilvēks paliekot mājās pie savu leduskapa 72 stundas var mierīgi izturēt, ja, jebkuros gadījumos. Jautājums ir par to, vai pēc šiem te 172 stundām kaut kas mainīsies. Es domāju, situācija pasliktināsies un tā uzreiz palīdzība nenāks, ja kaut kas liels notiek. To mums māca pirmkārt Ukrainas pieredze, Sīrijas pieredze, kur civiliedzīvotāji bija iesaistīti gan kaujas darbības teritorijā bija, teiksim tā, iestrēguši. Un pēc 72 stundām īstenībā viss tikai sākās. Tas ir pirmais. Tur vajadzētu runāt pa 30 dienām un uz priekšu. Otra lieta, ja mēs runājam par šo te bukletu, tad viņu piedāvāja tā, lejupielādēt un izdrukāt. Es teikšu tā, liela daļa cilvēku tā arī darīs, izdrukās un noliks plauktā. Viena liela daļa to neizdarīs. Tādēļ, ieguldot vēl pavisam nedaudz līdzekļu, pavisam salīdzinoši, šo te bukletu vajadzētu izdrukāt papīra formā, krāsainā, skaistā un tamlīdzīgi, un nodrošināt to, ka viņš ir katram paskastītē iemests. Ja? Ne tikai pašvaldībās uz katra galda. Nu, mums ir bijušas tādas kampaņas, kad pilnīgi nevajadzīgs, ja? Bet kad tiešām jau no visurienes krīt ārā šie bukleti. Ja? Tad šim te bukletam ir jābūt tādam, kurš stāv plauktā un gaida savu brīdi, jo tajā brīdī, kad viņš būs nepieciešams, lai viņu izdrukātu, nebūs elektrības. Var gadīties, ka tā būs. Tādēļ šim te bukletam ir jābūt plauktā katram. Papīra formā. Nākamais. Šajā bukletā ir ar pirmo lapu un pēdējo lapu ir, man liekas, 15 laps. Ja? Tas ir pats sākums. Tas ir ļoti, teiksim tā, basic informācija, pamata informācija. Pats minimums. Jā. Viņam vajadzētu izpausties varbūt turpinājumā vai pirmā pielikumā, otrā pielikumā ar daudz sīkāku informāciju un daudz noderīgāku un tamlīdzīgi, kur tiešām cilvēki izmantos. Tad, kad pienāks brīdis, viņi var tajā brīdī, kad viņi saņem šo bukletu, viņam nepievērst uzmanību, ai, kaut kāds niegs atkal, ja? Bet tad, kad vajadzēs, viņi meklēs pa plauktiem, atradīs un lietos. Tāpēc tas, ko es gribēju teikt, no valsts puses, metodiskā palīdzība, katra personīgā plāna izpildēja, pie tam tādā formā, kas ir tiešām pieejams katram un būs pieejams katram tieši vajadzīgā brīdī. Tad, principā, tā kā katram Latvijas iedzīvotājam pase, vajadzīgā brīdī mēs vienmēr zinām, kur viņi ir nolikt un varam atrast. Bet pirms mēs turpinām par to runāt, gribu piebilst, ka ar vairāk kā 10 000 skatījumu YouTube ir atrodams arī video, kurā aizsardzības ministrs Artis Pabriks rāda, kam tad ir jābūt šajā somā un šo somu sakrāmē. Paskatīsimies, ko tad iedzīvotāji ielās sastaptie paši domā, vai viņi zina par šādu somu un vai viņi zina, kam tajā ir jābūt. Vai jūs zināt, kas ir ārkārtas gadījuma soma? Nē, nu man reidzīt, ja gadījumi. Es pat dzīvoju laukos, ar pārtikrošu problēmas nebūtu, bet
pārējo un grūti pateikt. Droši vien, ka varētu, jā. Bet tā, ka mājās jau viens skapītis stūrīts, kur salikt tas lietas, tā droši vien nav, ne? Nē, noteikti nav. Nu, lai cilvēks varētu pārtikt, nu, kaut kāds ēdienas gan jau. Nu. Bet tas nozīmē, ka ne jums, ne jūsu draugiem paziņām droši vien, ka nav tāda soma jau sakrāmēt, vai ne? Jā, es domāju, ka noteikti nē. Neviens tam nav gatavs pašlaik vismaz. Tur varētu būt nepieciešamie medikamenti, plāksteri, ārles noteikti. Nezinu, pārtika. Vai jums jau ir tāda sagatavota? Nē. Nu, tātad tas, ko redzējām video, izrādās, ka cilvēkiem nemaz tā īsti nav skaidrs, kas tajā somā ir jāliek. Arī no medikamentiem Marli dzirdējām kaut kādi medikamenti, bet kādi nē. Vai ir izdarīts viss, lai sabiedrība informētu? Attiecībā par medikamentiem un par to, kas no medicīniskā viedokļa jau sižetā redzējām, un var tikai uzsvērt to, ka ir tie medikamenti, kurus jau cilvēks lieto ikdienā, tikai tātad ir jābūt tam. Viennozīmīgi ir jābūt preddrudža pretsāpju medikamentiem iekšā, ko arī ir norādījuši šeit šajā te bukletā, kad tika apspriests. Tieši tāpatās arī dezinfekcijas līdzekļi, antihistamīni, tātad tie ir tādi pretalerģijas medikamenti un reizē arī viegli nomierinošie medikamenti, kas ir bezrecepšu medikamenti, ko varētu ielikt. Nu, tie ir tie galvenās sastāvdaļas. Proti arī ir jābūt atstarojošam elementu, tie ir tās siltuma segas saucamās, jā, folija. Nu, tātad šis ir tas pamatkomplekts, kam būtu jābūt šajā te ekipējumā no medicīniskā aspekta. Izskatās, ka cilvēki, protams, tā nav tāda mērķtiecīga izlase, bet daļa cilvēku joprojām nezin. Varbūt vēl atceroties, ko pirms video runājām, ir tomēr nepieciešams plašāk un dažādāk informēt sabiedrību par to 72 stundu somu un kam tajā jābūt? Jā, protams, un mēs arī plānojam pamazām arī sākt drukāšanu, ko Mārtiņš minēja, jo, manuprāt, šī te pirmais mēģinājums izplatīt caur valsts ieņēmumu dienestā elektronisko deklarēšanas sistēmu mums parādīja patiesībā ļoti labas tendences. Mēs spējām sasniegt cilvēkus pēc tām reakcijām, kuri patiesībā acīmredzot neseko. Jo mums liekas, ka visi zina, visi seko ziņām, bet patiesībā tā nav. Un tas, kas bija tas interesantākais, nu tāds ļoti labs arī laba mācība no šā procesa, ka faktiski mēs spējām sasniegt tos, kuri ikdienā neseko šīm lietām. Tas arī bija apzināti darīts, lai mēs tālāk arī tad redzētu, kādā veidā ir labākie veidi izplatīt šo bukletu. Jo patiesībā mēs pirms šis buklets tika gatavos diezgan ilgu laiku, jo mēs gan pētījām citu valstu pieredzi, gan arī tika veiktas padziļinātas diskusijas fokusa grupās, kad tika dažādi pārstāvji tika aicināti un diskutēti par to pirmo bukleta variantu. Un, jo svarīgi, mēs jau varam sagatavot dažādu to bukletu, gan arī uz 500 lapām, bet ja viņu neviens nelasīs, arī būs cita problēma. Un attiecīgi mēs šajās te diskusijās sapratām, kāds formāts un kāds saturs ir tas, kādā veidā vieglāk sabiedrībai vai pilsoņiem ir uztverta. Un tas rezultāts tāds, kas ir publicēts, faktiski ir pēc šāda diezgan padziļināta darba. Buklets ir tikai viens mēģinājums veidot šo te sabiedrības apziņu, kad ir jābūt gataviem. Man liekas, kopumā mums ir jādomā, kādā veidā veicināt šo te izpratni par to, kad šī gatavības izpratni. Ja? Jo principā, nu, man dažreiz ir, es esmu audzis joprojām padomju laikos un atceros, kad nu, man bērnībā, teiksim, dzimtajā Viļānu pilsētā bija, joprojām standarts bija, siltais ūdens bija vienreiz nedēļā, un tas bija standarts, un dažreiz bieži nebija arī apkures, un tas bija arī elektrība pazuda diezgan ilgi. Mēs spējām izdzīvot, bet es tagad bieži tiekos ar kolēģiem, kuri stāsta par kiberdrošības problēmām. Viņi stāsta, ka cilvēki mirst, jo nav elektrības, jo cilvēki nav sagatavoti. Un manuprāt, jo vairāk mēs ieejam šajā tehnoloģiskajā laikmetā, kur mēs esam atkarīgi no tehnoloģijām, un tehnoloģijas ir visi, kļūst ar vien ievainojamākas. Un vienā dienā var būt tā, ka, teiksim, nav elektrība uz diezgan ilgu laiku, un ar to visu izrietošām sekām. Un es neesmu pārliecināts, ka jaunā paudze būs spējīga
atcerēties manus laikus, kad es dzīvoju bez ūdens un bez apkuras, ja? Jo tam ir jābūt gatavam. Jo pretējā gadījumā ir valstis, kur jau pašlaik cilvēki mirst vienkārši tādēļ, ka nav elektrības, jo viņi nav gatavi. Un, manuprāt, mums ir jāsaprot, ka, lai kā mēs ieejam tādā tehnoloģiski visādi, teiksim, ļoti advancētā laikā, bet patiesībā ar vienu klikšķi var šo visu pārtraukt. Un tā ir lielākā problēma. Jurim arī ir ko piebilst rad. Savā laikā jau skolas pirmsākumā jau tika mācīta šī te pirmās palīdzības kops tika veidotas, organizēti kursi, praktiskās iemaņas tika. Tas viss norisinājās skolas solā. Kā rezultātā jau tās pamata zināšanas tika ieliktas gan ģimenē, gan skolā. Ja mēs paskatāmies šobrīd, ja, tad šādu apmācību kursu nav, ir tikai un vienīgi šajās autoskolās, kad to var redzēt arī, par cik es strādāju ne tikai birojā, bet arī praktiski uz brigādēm, kad cilvēki baidās pietuvoties un baidās sniegt palīdzību viens otram, tikai tāpēc, ka viņi jūtās nedroši, nav pārliecināti. Viņš baidās kļūdīties un izdarīt nepareizi. Viņš baidās nepareizi kaut ko sadarīt, jo viņam tās praktiskās iemaņas nav. Savukārt kā jau pieminēja arī jaunie cilvēki skolas solā jau trenējoties šajās te kopās, ko sauc par pirmās palīdzības šīm te grupiņām, jau apgūstot un viņi būtu iedrošināti, viņi spētu jau tālāk dzīvē šo skatīties no cita skatu punkta un nebaidītos iet klāt uz ielas un palīdzēt līdz cilvēkiem, jo jāsaprot to, kad šādā situācijā varam nonākt jebkurš no mums. Nu tā, tad mums ir divas lietas, kas ir jānogādā līdz sabiedrībai, līdz sabiedrības apziņai. Pirmās neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšanas prasmes un arī šīs te 72 stundu izdzīvošanas, tā teikt, prasmes, kam ir jābūt ārkārtas somā. Varbūt idejas, kā mums sasniegt bērnus jauniešus. Mēs varam iet uz skolām, rādīt, praktiski mācīt. Bērnus, nu, mums ir jāpielāgojas situācija, tehnoloģija laikmets, varbūt var izveidot kaut kādas spēles, datorspēles, aplikācijas, kur var šo mācīt, salikt pareizi somu vai sniegt pirmo palīdzību. Kā vēl mēs varam radoši sasniegt? Man liekas, ka te ir vēl divas lietas ir jāpiemin. Pirmā lieta ir jābūt absolūti atklātiem ar sabiedrību attiecībā uz tiem, uz to apdraudējumu, kāds pastāv, kas jau tika minēts, ko Jānis minēja. Tad tie pavisam tie nav joki. Ja? Un runājot atklāti par šiem te apdraudējumiem, mums ir jāuzrunā tos cilvēks, kas uzskata sevi par Latvijas patriotiem. Pie kam Latvijas patrioti viņu ir daudz vairāk nekā, pieņemsim, ar zemesargu. Ja? Tātad, principā, katram Latvijas patriotam būtu jāsaprot, ka gatavojoties šīm nelabvēlīgām situācijām, šīm krīzes situācijām un sagatavojoties tām, viņš tiešām palīdz valstī, jo viņš neveido, samazina slogu uz valsti, kas tajā krīzes situācijā viņam būs valstī tiks uzlikta. Un tas ir minimālākā patriotisma izpausme, ko no cilvēka vispār var gaidīt. Ja, ja viņš uzskata sevi par patrioti, ja viņš novembrī ņem lāps vai sprauž karodziņu pie atloka, ja, un dodās pilsētā, tad lūk, viņam ir jāsaprot, ka ar savu gatavību viņš tajā krīzes situācijā palīdzēs valstī daudz vairāk nekā tīri deklarējot savu gatavību. Otra lieta ir jāuzrunā sabiedrības slāni, es nezinu, kā viņu nosaukt, ja, tos, kas uzskata sevi par ģimenes galvām, ja, vai tad būtu sieviete vai vīrietis. Jo uz viņiem viņi jūt atbildību ne tikai par sevi kā tādu, ja, bet arī par savām ģimenēm. Un viņiem ir šo te problēmu, vai pieņemsim šo te problēmu ir jāuzstāda savas ģimenes priekšā, tieši tāpēc, ka viņš mīl savus ģimenes locekļus, tāpēc, ka viņš pa viņiem rūpējas un jūtās atbildīgs. Un šī te gatavošanās un gatavība krīzes situācijām ir ne no vienas puses palīdzība valstī, bet no otras puses tā ir palīdzība pašam sev un saviem ģimenes locekļiem, jo ir dzirdēti daudz viedokļu, pieņemsim, ka es mīlu šo zemi, bet nīstu šo valsti. Ja? Nu, labi, lai kāda būtu tava attieksme pret valsti, tu tajā dzīvo. Ja? Nu, negribi viņai palīdzēt kaut kādā citā veidā, kā iesaistoties kaut kādās nevalstiskajās organizācijās vai kļūstot par zemesargu un vēl kaut ko. Ja? Tu vismaz parūpējies par savu ģimeni. Es domāju, par to nevajadzētu būt nevienam nekādu iebildumu. Un šī te izpratne un sapratne par to cilvēkos
parādīsies. Ja? Tur parādīsies, atvērsies arī milzīgs potenciāls. Ja? Tur parādīsies milzīgs potenciāls, kas saistīts ar, tā, ar to brīvprātīgo kustību. Ja? Jo ne tikai tur elektrība svarīga, ir svarīga mikro līmenī, tas ir ciemata līmenī. Ja? Zinot savus kaimiņus, zināt, kāds viņam ir problēmas, varbūt veselības problēmas, palīdzēt vienam otram. Tas ir mikro līmenis, tur valsts jau vairs nedarbojās. Ja? Ja kāds uzskata, ka es nekam negatavošos, es neko nedarīšu un vispār tie visi ir nieki, tas arī ir plāns. Tā ir viņa brīva izvēle, bet viņam šo te jautājumu jāuzstāda viņa priekšā un jāsagaida no viņa atbildi. Uzskat, ka tas viss ir nieki, ok, tas ir tavs plāns, neko nedarīs, tā ir tava izvēle. Bet lai katram būtu šis plāns, jā. Runājot par krīzēm, arī izstrādājot to bukletu, vairāki varianti, kādas krīzes pie mums ir iespējams tik apskatīt, kas tad ir tās reālākās? Mēs vadījāmies no militārās plānošanas principa. Militārās plānošanas principa tā ir tāds, ka tev jāgatavojas ir vissliktākajam, visbīstamākais. Karš ir visbīstamākais. Un ja tu esi gatavs visbīstamākajam, tad tu būsi gatavs arī visdrīzāk arī tiem vājākajiem. Un tādēļ arī tas buklets ir gatavots. Es saprotu, brīžiem daudziem nav patīkami dzirdēt šo vārdu karš, bet nu, diemžēl mēs dzīvojam tādā situācijā un tādā geogrāfijā, kādā mēs dzīvojam. Un, nu, es, teiksim, simtprocentīgi, arī mēs sakam, ka teiksim, tiešu militāru draudu nav, bet nu, mēs nekad simtprocentīgi neko nevaram garantēt. Tādēļ arī buklets tika gatavots uz militāru konfliktu gadījumu. Jo, ja cilvēks arī mentāli gatavs tam bīstamākajam, tad, teiksim, tādas pandēmijas un vispārējais būs, nu, viegli pārdzīvojams. Es saprotu, ka Mārtiņš mums kritizēja par dokumentu neesamību, bet tas, ko mēs šoreiz mēs esam darījuši, faktiski esam gājuši pretējo ceļu. Mēs neesam rakstījuši daudz dokumentus, bet mēs esam pēdējos divus gadus esam ļoti daudz iesaistījušies praktiskajās izspēlēs. Pagājuši gadu mēs esam uzaicinājuši un iesaistījuši aptuveni 700 dažādus gan komersantus, gan individus, kas un izspēlējuši vienu scenārijus, karu scenārijus, un ko gan ar pašvaldībām, gan ar energo sektoru, gan ar bankām, gan ar pārtikas piegādātājiem. Un tas, kas mani pārsteidza, kad faktiski ir ļoti liela ieinteresētība. Ļoti liela ieinteresētība, un mēs jau šogad turpinam otro apli, un faktiski, ko šī te parādīja, kad šajā te individuālajā līmenī vai uzņēmuma līmenī ir uzņēmēji gatavi domāt, un viņi domā, kādā, ko viņi darīs, un viņi sagatavo tad savus plānus attiecīgi šādām situācijām. Un, manuprāt, tas augstākais līmenis, ko mēs, diemžēl, līdz šim neesam spējuši sasniegt, bet arī sākt vienā brīdī jau mācības ar iedzīvotāju iesaisti. Jo tikai tajā brīdī, kad tu sāc kaut ko darīt, tad tu sāc domāt tas, ka tev ir tikai bukletiņš. Nu jā, tas piespiež padomāt, bet faktiski tas lielā domāšana nāks tad, kad tu sāksi domāt, kur es skriešu, ko es darīšu, ko es ēdīšu un ko es darīšu ar saviem mīļajiem ģimenē. Viens ir mācības, otrs ir reāls krīzes, un dažām mēs Latvijā jau esam izgājuši cauri, bet par to parunāsim pēc reklāmas pauzes. Un atgriežamies diskusiju raidījumā īsi un konkrēti. Šajā reizē mēs runājam par valsts gatavību un valsts iedzīvotāju gatavību dažādām krīzes situācijām. Un ne tikai to, un šeit studijā mums ir aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons. Tāpat diskusijā piedalās militārais blogeris Mārtiņš Vērdiņš. Un arī šeit studijā mums ir neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta ārkārtas situāciju gatavības nodrošināšanas nodaļas vadītājs Juris Raudurs. Un diskusiju mēs turpināsim par to, kādas krīzes situācijas latvieši jau ir piedzīvojuši? Lielākas, mazākas, ko no tām esam iemācījušies, ko esam paņēmuši pūrā līdzmācībās. Varbūt kādam ir kāda piemēra jau? Nu, es varbūt varu sākt. Jā, jā. Domāju, tikko Covid krīze parādīja to, ka tas, ko mēs paredzējām, plānojām uz lielu militāru konfliktu, kad mums varētu brīvā tirzniecība nestrādāt tik brīvi, kā viņa ir uz papīra uzlikta. Manuprāt, un
tā saucamais piegāžu drošības jautājums, faktiski nu, parādīja, ka pie šādas krīzes tas ir eksistenciāls jautājums, vai mēs kritiskās preces spējam nodrošināt saviem, savai sabiedrībai, saviem iedzīvotājiem. Jo faktiski, kas notika brīdī, kad pandēmija sasniedza tādus vairāk vai mazāk globālus apmērus, mēkšņi mēs sapratām, ka nu, faktiski visas, visi individuālie aizsarglīdzekļi tiek ražoti vienā valstī un vai nu, maksimums divās valstīs un visas piegāžu ķēdes ir pārrautas, tie, kas, tiem, kam kaut kas ir, tie aizver robežas un, un vairāk nepārdot. Nu, faktiski, tas, ko mēs piedzīvojam 40. Gadā, kad mums pat nepiegādāja, teiksim, to bruņojumu, ko mēs, par ko mēs bijām samaksājuši, jo skaidrs tajā brīdī, kad sākas krīze, katrs ķerās pie tā, ko var. Un es domāju, tas kopējais mums lielais secinājums, ka mums jādomā pie tām preču grupām, kas ir kritiskas, Un jādomā par piegāžu drošību, kad uzņēmēji, kas ražo šīs preces, viņiem ir gan izaivielas, gan arī attiecīgi šīs ražotnes ir uz vietas, jo pretējā gadījumā, es domāju, jo šī nebija liela krīze. Ja būtu lielāka krīze, vēl būtu lielākas problēmas. Tādēļ, manuprāt, piegāžu drošības jautājums patiesībā Covid krīzē ļoti skaisti parādījās. Tā ir ļoti nesena pieredze. Jā, tieši tā. Un ja atsaucam arī ar šo pašu infekcijām, tad pirms vairākiem gadiem arī bija šī grips saslimšana samērā augsts vilnis, kad šīs piegādes ar vienu konkrētu medikamentu bija problēmas. Un tad sadarbībā ar veselības nozaras iesaistītajiem speciālistiem tika izskatīts jautājums un iedarbināts mehānisms, kad piesaistīja valsts materiālo rezervu īpašumu esošās un tika dalīts ģimenes ārstiem šie medikamenti no tā, kas ir mūsu rezervēs un attiecīgi pēc tam papildināts, jo tas arī bija tāds saistībā ar šo te piegāžu apgrūtinājumu. Un ja mēs neveidosim šādu uzkrājumu, tad var būt. Problēmas. Tas ir valstiskā līmenī, bet tie ir individuāli. Trīs lietas mēs iemācījāmies turēt mājās – maskas, dezinfekcijas līdzekļus jā. Un arī griķu krājumus. Ko mēs neiemācījāmies? Es domāju, ka jā, viena daļa varbūt iemācījies, viena varbūt pratus. Tas, ko es gribu par tom krīzēm pieminēt, jā, tad viena no lielākajām, es domāju, bija 90. Gadi Latvijā. Kā tādi. Protams, tiem cilvēkiem, kas viņus ir pārdzīvojuši, tas ir, es domāju, ilgstošs iespējams bezdarbs. Ekonomiskais pagribums visa kā deficīts. Jā. Tas, kas vilkās nevis tur kaut kādas 72 stundas vai pat mēnesi vai pat pusgadu, bet gadiem ilgi. Ja? Šādos apstākļos iztikt ar mazumiņu. Es vairāk uztraucos par tiem, nezinu, Z-paudze, mileniāļi vai kā viņus tur sauc. Ja? Šobrīd, kas, vai viņi būtu gatavi vai viņi neiekristu depresijā dziļā, ja? Nokrītot no pašreizējā komforta līmeņa līdz... nezinu, 89. Vai 91. Vai 92. Gada Latvijas realitātēm. Ja? Kā viņi to pārdzīvotu, vai viņi būtu pietiekami daudz optimismu ar to visam cīnīties, nenolaist rokas, ja? Un nesāk domāt virzienā, ja? Kur tu tuvākais supermārkets, kura varētu izlaupīt. Ja? Principā, tā ir, manuprāt, tie 90. Gadi ir tāda lielākā krīze un lielākais pārdzīvojums, ko... Tagad gadiem paejot ir izaugušas jau paudzes, kas, kuriem nav šāds pieredzes. Pirmīt jau arī dzirdējām, ka viens no variantiem tā tad ir stāšanās zemesardzē, kur apgūt šīs iemaņas. Noskatīsimies arī nelielu video ar pašu zemesarga pieredzi. Viena no NBS struktūrām zemesardze ir ne tikai militārās aizsardzības instruments, bet pilda arī uzdevums citu krīžu likvidēšanā un novēršanā. Es saprotu un pārliecinos, ka Latvija ir droša, un es būšu viens no tiem, kas arī būs spējīgs aizstāvēt gan savu ģimeni, gan draugus, gan valsti kopumā. Zemesargs ir vienmēr gatavs, viņš zina, ko darīt, viņš ir pārliecināts par savām spējām, jo viņš ir apmācīts, un viņš ir pārliecināts arī par citu savu kolēģu zemesargu spējām, jo viņš zina, ka arī viņi ir labi apmācīti, un tas rada to drošības un pārliecības sajūtu, ka viss būs kārtībā, jo es tikšu galā ar visām problēmām, un es zinu, ka arī cilvēki man apkārt, tad viss tiks galā un viss tiks izdarīts tā, kā tas nepieciešams. Latvijā kopā ir vairāk nekā 8000 zemesargu, kuri mācījušies un joprojām trenē iemaņas, lai nodrošinātu sabiedrisko kārtību iedzīvotāju drošību avāriju un stihisko nelaimu situācijās.
Tieši tagad, Covid atkārtējās situācijas laikā, zemesardze un zemesargi ļoti daudz palīdzēja robežsardzei šo te robežu kontrolē. Un tas ir tāds viens konkrēts pēdējais piemērs, kas parādīja to, ka zemesargs ne tikai iet mežā un ne tikai mācās izdzīvošanu, bet arī reāli strādā. Kristers Blūms ir zemesargs jau divus gadus un iegūtās iemaņas esot palīdzējušas arī personīgajā dzīvē. Iemācā visu, sākot no orientēšanās, no izdzīvošanas mežā, arī kaut vai pat tās pašas somas krāmēšanas, lai tu varētu pāriet pāri upei un palikt savus pēc tam beigās vai spēt uzvilkt savus drēbes. Un tas, ko es teiktu, kas būtu varbūt arī man noderīgs kā ārpus zemesardes, ir tieši šīs te izdzīvošanas iemaņas. Orientēšanās vidē esot viena no iemaņām, kas trūkstot Latvijas iedzīvotājiem, bet ir būtiska. Bieži dzirdam par cilvēkiem, kas ir kaut kur palikuši un viņiem ir nepieciešama palīdzība, lai no šīs te vietas izkļūtu. Un tā ir tāda svarīga, jā, ļoti svarīga lieta, ko vajadzētu visiem padomāt un saprast. Un tā kā varbūt arī vienkārši šī te domāšana, ka plānot uz priekšu, ko es daru un kāpēc es daru. Aizsardzības ministrijas sagatavotajā valsts aizsardzības koncepcijā ir teikts, ka Latvija tuvākajos gados būtu gatava palielināt bruņotos spēkus par vairākiem tūkstošiem karavīru un zemesargu, bet vēl teikts, ka tas būtu liels izaicinājums. Kāpēc? Nu, kopumā mums pirmkārt ir demogrāfiskā situācija tāda, kāda ir, un mēs, kas attiecas uz profesionālu dienestu, mēs cīnāmies tomēr kā darba tirgu par un konkurējam gan ar robežsardzi, gan ar valsts policiju un citiem dienestiem. Otrkārt, lai mēs palielinātu zemesardzi, mums arī ir nepieciešams motivēt šos cilvēkus iet, un nav jēga palielināt tikai skaitliski, ja šie cilvēki neatnāk uz tām mācībām, neizpilda visus, teiksim, programmu, jo zemesargs var sasniegt to līmeni tikai tajā brīdī, kad viņš ir izgājis noteiktu apmācības kursu, jo pretējā gadījumā mēs mānam sevi un mānam arī, teiksim, pakļaujam draudiem šo te konkrēto individu, jo viņam jābūt gatavam attiecīgi sagatavotam. Tādēļ, manuprāt, tā lielākais izaicinājums, manuprāt, kopumā ir attieksmes maiņa sabiedrībā, jo joprojām es liktu lielas cerības uz valsts aizsardzības mācību, kad ieliekot skolā šo te izpratni par valsti, pa izpratni par to, ka mums ir ne tikai tiesības, bet mums ir pienākumi, kad mēs dzīvojam šeit un nav tas tāds vienkārši nejaušība, bet mēs dzīvojam tādēļ, ka mēs esam Latvijas pilsoņi un mēs gribam arī savām nākamajām paudzēm tomēr nodot šo valsti tādēļ, ka mēs esam vēsturiski šeit. Manuprāt, ja mēs to veicināsim, arī mums būs daudz vairāk zemesargu un tie, kas ir gatavi aizsargāt valsti un iestāties arī par valsti militāri. Vai mums ir jāmaina, Mārtiņa, sabiedrības attieksme pret zemesardzi? Tā joprojām ir nedaudz pasīva. Mēs un viņi. Ir jābūt sajūtai, ka tas ir viss viens. Principā jāsaka, ka 14. 15. Gads laikam bija tas, kurš laikam parādīja, cik svarīga ir valstī tādu cilvēku esamību šajā valstī, kas spēj ar ieročiem rokās un ir sagatavota ar ieročiem rokās šo te valsti aizstāvēt. Te ir jāsaprot tā, ka ir procentuāli ļoti liels skaits cilvēku Latvijā, kuri gatavi apgalvot, ka vajadzības gadījumā viņi ņems ieroci rokā un dosies un aizstāvēs un tam līdzīgi, bet tur ir viena nelaime. Ja? Lieta tāda, ka kareivi, kainieka, tas ir arots, un šim arodam ir jāmācās noteiktu stundu skaitu, noteiktu laiku ir jāmācās. Tas nozīmē savukārt, ka gatavība vai apņēmība aizstāvēt ir ar spēju, iemaņu, un viskā cita nav. Ja? Un to cilvēkiem ir jāsaprot, un ja viņš saka, ka viņš gatavs doties aizstāvēt un jebkurā brīdī, ja, tad jāuzdod aizsardzības ministrijai viņam jautājums, ar ko tu proti? Ja, un tad izrādīsies, ka tu it kā apņēmības pilns, ja, bet tu neko neproti un laika tev mācīt arī nav. Es nezinu, tas atkal jāuzrunā tos cilvēks, kas sevi uzskata par patriotiem un kuri ir daudz vairāk nekā zemesargu zemesardzē. Ja. Tad tas nozīmē, tas vēl ir tas potenciāls vai tas sabiedrības slānis, kuru ir jāuzrunā. Runājot ar viņiem atklātu valodu un arī parādot to, ka
šāds ieguldījums, šāda ziedošanās no viņa puses nes arī zināmas augļus pozitīvus. Ja? Un te ir konkrētie piemēri, kas saistīti, pieņemsim, ar Ukrainu, ja? Tīpaši 14-15. Gadā, kad visu smagumu, kamēr armija tur ņēmās un pārkārtojās, ņemot vērā, ka viņi nebija gatavi karot ar Krieviju, tad lūk, visu smagumu iznesat tie saucamie brīvprātīgie, ja, kas principā ir arī zemesardze, pēc tam viņus tur savādāk pārsauca un tam līdzīgi, bet tie bija cilvēki, kas bija sagatavoti pārsvarā obligātā militārajā dienestā šim te ārodam, un viņi godam šo te pārbaudījumu ir izpildījuši. Salikt somu ir viens, kas vēl ir jāprot ārkārtas situācijā, ko mēs vēl neesam pieminējuši? Es domāju, pirmais ir saglabāt vēsu prātu, jo tas, manuprāt, ir svarīgākais. Jo, ja krīt šajās krīzes situācijā, histērijā vai jebkādā citā, tad tas, manuprāt, ir pirmais pazīme, kad ir kauja ir zaudēta. Jo, un tādēļ es arī runāju par šo te noturību, šo psiholoģisko noturību, jo tā ir ļoti svarīga, jebkuram individam un sabiedrībai kopumā, lai nekristu šajā te panikā, bet saglabātu vēstu prātu, un caur vēstu prātu daudz problēmas var atrisināt daudz vieglāk. Kas vēl ir jāprot? Nu, tieši tā jau arī ir, kad, ko jau Jānis teica, kad ir jāizrunā jau pirms tam, pirms vispār tas notikums ir gaidāms vai plānojās, tad jau ģimenē ir jāsaprot, ko kurš darīs tajā situācijā, lai nav tā, kad iestājās šī X stunda, un mēs nesaprotam, ko tajā mirklī darīt, ko kurš ņems, ko kur ies, bet tas jau viss ir izrunāts pirms tam, tā kā. Starp citu, bet šo te psiholoģisko noturību dot pārliecību par saviem spēkiem. Un šī pārliecība par saviem spēkiem rodās no tā, ka cilvēks sevi ir pārbaudījis. Varbūt daudz ekstrēmākā situācijā. Šeit ir jāpasaka, ka pieņems tas, ko māca zemesardze, tā ir izdzīvošanas māksla. Ja? Tā ir māka izdzīvot, faktiski, es nezinu, ar vienu naglu uz klints un tam līdzīgi. Bet gatavniecība vai būt gatavam krīzes situācijām, tas mazliet plašāks, varbūt mierīgāks, nav tik ekstrēms, ja? Tur nav nepieciešamība tur, teiksim, tā īpaši pārvarda, bet tomēr, ja katrs no tiem, kas uzskata, ka viņš ir gatavs kaut kam, būtu pārbaudījis sevi ar to, ka izgājis mežā ar telti, ugunskuru bez elektroniskiem sakariem un lukturītu un nodzīvojis mierīgi 72 stundas un brašā solī no šī, pēc tam noskuvies, un brašā solī no šī meža iziet pēc tām trim dienām, ja? Tad no tā viņam rastos tā iekšējā pārliecība, ka es to varu, un ja es to varu, es varbūt varu arī daudz ko citu, un tā jau ir tā psiholoģija. Tad tīri praktiski varbūt, ja notiek krīzes situācija, cilvēks dzird, pieņemsim trauksmes sirēnu, kāda ir viņa rīcība? Kas ņem, ir jādara? Ņem buklet. Atver buklet bez jokiem. Kurš ir piegādāts pastkastītēju? Kaut vai? Jā. Visticamāk. Tātad vispirms mēs ņemam šo bukletu, mēs viņu jau tagad, negaidot krīzi, lejuplādējam, atrodam, pieejams viņš ir, noskaidrot var, noliekam zināmā vietā. Izdrukājam. Un arī izlasam droši vien, lai tā zināšanas jau kaut kur apakšā mums ir nosēdušās. Diskusija atvēlētais laiks, kungi, mums diemžēl ir beidzies, ko runāt būtu vēl daudz, teikšu paldies. Šodien mums diskusijas viesi, tātad bija Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garsons. Paldies jums liels, kā atnācāt. Arī paldies militārajiem blogerim Mārtiņam Vērdiņam, kā atnācāt un piedalījāties diskusiju. Un paldies arī teikšu ārkārtas situāciju gatavības nodrošināšanas nodaļas vadītājiem NMPD Jurim Raudavam. Paldies arī jums par dalību diskusijā. Skatītājiem atgādināšu, ka šis bija raidījums īsi un konkrēti. Mēs ar jums tiekamies jau atkal pēc nedēļas.